Mīļie draugi, tiešām priecājos jūs redzēt arī šajā adventa laika izskaņā. Un pagājušajā reizē es jums solīju, ka šodien būs tāds kā kopsavilkums un pārskats par visu to, ko mēs esam līdz šim runājuši. Un man jāatzīst, ka es gribu mazliet jūs piemānīt. Un sacīt, ka es to mazliet vēl paturpināšu uz priekšu. Es tā vienā brīdī sapratu, ka ir pārāk vēl daudz lietas, kuras īstenībā mēs nemaz neesam tā labi apskatījuši. Un es gribētu izmantot mazliet to, ka šis ir adventa laiks, un tāpēc parunāt par tādu it kā blakus tēmu, bet īstenībā nē, tā būs ļoti cieši saistīta ar visu, ko mēs līdz šim esam runājuši. Un patiešām parunāt par droši vien pašu lielāko robežu, pašu lielāko izaicinājumu, kas mums katram kā cilvēkiem ir jāsastop šajā pasaulē, par ko runā meditācijas ceļš un par ko runā arī beigu beigās Kristus piedzimšana, par ko runā kristietība, par ko runā visas garīgās tradīcijas. Un es vēršu jūs uzmanību, draugi, ka tā pamat tēma, kuru risina pilnīgi visas garīgās tradīcijas, dīvainā kārtā arī ir tēma par robežām. Un tas nav tāpēc, ka es mākslīgi tagad pievilktu jebkuru tematu pie tēmas par robežām. Bet, par ko es runāju, draugi? Mēs visi esam dzirdējuši šos lielos skaistos vārdus, kas saistās ar Ziemassvētku gaidīšanu, Ziemassvētku laiku. Mēs runājam par to, ka mums ir dzimis pestītājs, kurš mums atbrīvo no grēka, kura dēļ mēs iemantojam mūžīgo dzīvību. Nu, mēs visi to kristīgo valodu droši vien esam dzirdējuši savas dzīves laikā daudz un dikti. Un man liekas, tomēr ir labi, ka mēs varētu šovakar pirms šīs nedēļas izskaņā mēs piedzīvojam Ziemassvētkus. Mēs varētu vēlreiz kopīgi iziet cauri šiem jēdzieniem. Un es jums mēģināšu no savas puses vēlreiz atgādināt, par ko īstenībā ir stāsts. Un kāpēc patiešām tas, kas notiek Ziemassvētkos un par ko mēs runājam kopīgi šajā laikā, ir tik nozīmīgi un tik svarīgi mums katram. Tad, kad mēs dzirdam šos vārdus grēks, ļaunums, pestīšana, tie daudziem cilvēkiem liekas tādi daudz dzirdēti, tāpēc varbūt rodas ilūzija, ka viņi ir labi saprasti vārdi. Kādiem citiem atkal tie ir vārdi, kas izraisa ļoti lielu iekšēju pretestību un liekas, tas ir tik tālu no mūsu kaut kādas reālās dzīves. Bet es gribētu jums atgādināt, ka stāsts ir par manis jau pieminēto kardinālo centrālo robežu. Un atkal man jāsaka, ka šajā jautājumā par mūsu attiecībām ar Dievu, par šo centrālo robežu, ir patiešām apslēpti visi pārējie jautājumi. Un proti, par ko es runāju? Es runāju par to, ko mēs esam daudzreiz šeit meditācijas vakaros pieminējuši. No vienas puses, mēs visi kā cilvēki esam daļa no tā lielā veselība, ko mēs saucam par šo pasauli, realitāti, dzīvi, visu, kas ir. Mēs taču lieliski apzināmies, draugi, ka mēs šajā pasaulē neesam paši sevi radījuši un izveidojuši. Tas mūsu es, ko mēs sakam es, nav tas, kas ir piešķīris mums ķermeni, nav tas, kas ir visu pats organizējis. Mēs šajā pasaulē piedzimstam, mēs no šīs pasaules izaugam laukā. Jūs teiksiet, o, bet mēs esam nākuši no kādas citas garīgas realitātes. Tad, kad es runāju par šo realitāti ar lielo burtu, ielieciet tajā iekšā visu, kas ir. Ielieciet iekšā redzamo un neredzamo fizisko, materiālo pasauli, kādu citu pasauli, ja jūs tādai ticat un tādu pazīstat. Ielieciet to visu kopā. Tas, ko es šodien saku jums, ir, mēs esam daļa no šīs pasaules. Mēs esam no viņas nākuši. Mēs neesam radušies paši no sevis. Bet no otras puses, mēs visi sevi apzināmies kā sevi. Kā cilvēkus, kā personas, kā individualitātes, kas esam atšķirīgi no pārējās pasaules. Mēs apzināmies sevi kā es, mēs ļoti labi sajūtam, ka tas, kas notiek šeit aiz sienas, kur es pat neredzu, kas tur notiek, tas mani neietekmē. Bet tas, kas iedurās man plaukstā, tas man ietekmē ļoti spēcīgi, jo viss, kas ir iekšpus ādas, tas ļoti personiski mani skar.
Un viss tas, kas ir ārpusē, tas mani skar caur emocijām un visādi citādi, bet viss tas, ar ko es neesmu kontaktā, par to es vispār nepārdzīvoju, tas visticamāk mani vispār neskar. Un tas ir tas interesantais, vai ne? Ka ja mūsu tūmā notiek kāda traģēdija, tad tas mūs skar līdz sirds dziļumiem, bet tas, kas notiek Ķīnā, Āfrikā un Austrālijā un tālu prom no mūsu acīm, tas mūs neuztrauc, kaut gan tie ir tādi paši cilvēki un viņiem tieši tāpat sāp. Tur, kur neesmu es, tur īstenībā pasaule mani maz uztrauc. Es ļoti skaidri jūtu atšķirību starp sevi un pasauli. Es un citi cilvēki. Es un lietas man apkārt. Es un mans ķermenis. Pat dažkārt šādu starpību es varu ievilkt. Un šī, draugi, ir tā manis pieminētā centrālā robeža, kura mūsos katrā ir, kuru mēs sevi konstatējam. Mūsu apziņa tā ir veidota un veidojas kopš mūsu dzimšanas brīža, ka mēs šo robežu jūtam. Un tas ir mūsu dzīves lielais uzdevums vai lielā mīkla, draugi. Mēs būdami daļa no šīs realitātes. Sevi apzināmies kā kaut ko atšķirīgu. Mēs sevi apzināmies kā kaut ko patstāvīgu. Un 1000 esam to atkārtojuši, bet vēlreiz pasvītrošu, ka dzīvojot šajā pasaulē, kur apkārt ir tas, kas neesmu es, mēs tīri dabiski šo pasauli tūdaļ sadalam. Dažādās kategorijās, plauktiņos, piešķiram dažādus jēdzienus un vērtējumus tam, kas apkārt notiek, izejot pēc tā, no tā, ko tas mans es par to visu saka. Ja jūs paņemat prom visas tās uzslāņotās lietas, kur jums jau ir samācīts, kā ir lietas jāredz un tā tālāk, tad jūs ļoti labi saprotat, kad ir labi cilvēki un ir slikti cilvēki. Un kas ir raksturīgs labiem cilvēkiem? Nu, viņi ir tādi, nu, tādi, ar kuriem jums ir viegli, ar kuriem, nu, kuri jums ir saprotami, nu, kuru dzīve jums nāk par labu, vai ne? Nu, tādi simpātiski, nu, tādi mīlīgi cilvēki ir. Un tad ir tādi riebīgi cilvēki. Tad ir tādi sliktie cilvēki. Nu, tie, kuri kaut kā dzīvo tā, ka man tas traucē, ka man tas dara pāri. Un lai cik tas neliktos primitīvi un vienkārši, tas patiešām ir šis bāziskais sadalījums. Proti, tiklīdz pastāv robeža starp es un ne es, starp to, kas ir mans un manas sajūtas un tā apkārtējā pasaule, tā šī primārā robeža. Ir tā, kas momentā manās acīs sāks sadalīt arī visu pārējo pasauli. Un es viņu sāku šķirot tajā, kas man ir pieņemama un nav pieņemama, ir saprotama, nav saprotama, ir laba, nav laba, ir skaista, nav skaista, ir garšīga, nav garšīga, un tā tālāk lieciet to visu iekšā. Tik līdz cilvēks sāk sevi sajust kā neatkarīgu, kā patstāvīgu, kā kaut ko atšķirīgu no pārējā, tā momentā veidojas pirmā opozīcija. Veidojas primārā opozīcija starp es un ne es, starp to, kas ir mans un kas nav mans, kas man dar un kas man nedar. Un tad tālāk šo opozīciju es pārnesu uz visu pasauli. Pusi pasaules, vai pareizāk sakot, bieži vien neliela daļa no pasaules man patīk, lielākā daļa no pasaules man liekas nesaprotama, dīvaina, apkarojama, bīstama ļauna. Redziet, es jums tagad to izstāstīju tādā, nu, es nezinu, kā lai to nosauc valodā, varbūt tādā psiholoģiskā vai kaut kādā tādā pat ģeometriskā. Bet es jums to patulkošu citā valodā. Tā cita valoda ir, ka mēs esam atkrituši no Dieva. Jo kas ir Dievs? Nu, pasaka Dievs, es tagad nemēģināšu viņu definēt. Bet kas ir Dievs? Nu, Dievs ir. Arī kristietības izpratnē tas ir tas avots, no kā viss nāk. Šis pasaules radītājs. Tas ir tas, pateicoties, kam viss ir tāds, kāds tas ir. Tas ir vārds, ar kuru mēs raksturojam to lielo veselumu, to, kas stāv vēl aiz visa lielā veselumu, to, kas ir iemesls, kādēļ visa šī realitāte ir tāda, kāda viņa ir. Un sacīt, ka mēs esam atkrituši no Dieva, draugi, nozīmē. Ka mēs kādā brīdī no tā veseluma, no tās lielās bildes
izkrītam laukā. Parādās tas mūsu es. Un šis mūsu es visu pirms parādās, kā šis dumpis, kā šis protests pret to realitāti, kas ir man apkārt. Nu, ne jau visās kategorijās, ne jau visos gadījumos, vai ne? Es protestēju pret kādu daļu no šīs realitātes. Un tomēr, beigu beigās, tieši tas ir tas stāsts. Paklausieties vēlreiz. Būdams daļa no realitātes, es sāku uzvesties tā, it kā būtu es. Un tad iedomājieties, te ir kaut kāda realitāte, te ir kaut kāda pasaule, te ir kaut kādi labi cilvēki un slikti cilvēki, labas lietas un sliktas lietas. Mīļais draugs, no kurienes tu nokriti? Kā? Es esmu es? Vai tad nav tā, kā es jūtu, tā, kā es redzu? Redziet, tad, kad mēs runājam par grēku, kad mēs runājam par atkrišanu no Dieva, tajā dziļākajā būtībā, draugi, mēs nerunājam par to, ka mēs nemākam smuki uzvesties. Daudz kristieši tā to interpretē, ka grēks tas nozīmē nesmuki kaut ko izdarīt. Bet tās ir sekas. Teoloģijā pat ir speciāls apzīmējums, to sauc par izdarīto vai aktuālo grēku. Nu, tagad tu tiešām kādam dari ļaunu vai sev vai citiem, tu izdari kaut ko pāri. Bet tas, šis darītais notikums, vienmēr ir simptoms. Tam, ka tu centies šajā pasaulē dzīvot un labi justies, un tu gribi būt laimīgs, un tu gribi, lai tev visi kārtībā, un tev liekas, ka tas veids, kā tu vari to panākt ir. Ka tu rīkojies šādā vai citā veidā. Un tad tu dari pāri, tāpēc, ka tev liekas, ka tu zini, kas ir un kas nav svarīgi, kas ir un kas nav patiesi, ko tu drīkst un ko tu nedrīkst darīt. Iedomājieties, cilvēks, kurš ir izaudzis laukā no šīs gleznes, no šīs kopējās ainas, viņš vienā brīdī nostājās un viņš saka, tā, novērtēsim šo lietu. Kas tajā ir labs un kas tajā ir ļauns? Šis ir labs, tas ir ļauns. Šis ir labs, tas ir ļauns. Tas ir tas, ko Bībele saka. Tad ir brīdī, kad cilvēks sāk apzināties sevi kā es. Es varu pateikt nē. Es varu pateikt un izdarīt otrādi. Ne kā man saka. Ne? Dzimis cilvēks es. Nu, bērnībā tas ir ap 3 gadu vecumu jau, kad cilvēks sāk saprast. Es! Bet nu kādreiz ātrāk, kādreiz vēlāk, tad ko mēs daram ir, mēs sākam šķirot pasauli, labajā un ļaunajā. Šķirot pie tam ne jau pēc kaut kādiem, nezinu, nosacīta objektīviem kritērijiem, bet pēc tā, kā mēs iekšēji jūtamies par to lietu. Un to es vēlreiz jums atgādinu, ka Bībeles izpratnē laba un ļauna atšķiršana, kā jūs zināt, ir grēkā krišanas rezultāts. Tas ir dīvaini, bet tā tas ir. Tad, kad viņi apēda to augli Ādams un Ieva, vai ne? Zināt, tad viņi sāk šķirot lietas. Labajā un ļaunajā. Tāpēc, ka ir jāizveidojas cilvēkam sajūtai, ka es esmu kaut kas neatkarīgs no pārējās realitātes, lai es varētu uzmesties viņai par tiesnesi. Un tik līdz es izveidojos kā neatkarīga persona, es kā likums uzmetos par tiesnesi. Apzināt vai neapzināt, gribot vai negribot. Mēs sākam tiesāt, mēs sākam vērtēt, mēs sākam lietas sadalīt. Un mūsu dzīves centrālais jautājums, draugi, ir, kā mums pārvarēt šo robežu, šo pretrunu? Ko mums ar viņu darīt? Jo visi saprot vienu lietu. Tanī brīdī, kad es esmu no šīs te bildītes izlecis laukā, un es tagad sāku neapmierināts būdams, vai ļoti enerģisks būdams, sāku visus kritizēt un tiesāt un vērtēt, un to bildi tagad grozīt un mainīt, un es tulītās to pasauli uztaisīšu tādu, kādu es gribu, un tādu, kādu man patīk, un es tur visu panākšu, ko es gribu. Sākumā jaunībā tā liekas, vai ne? Ka mēs tulītā visu izdarīsim. Man ir sliktas ziņas. Tu nevar dabūt gatavu. Iedomāties, ka visa šī realitāte pakļausies manām egoistiskajām vēlmītēm, nav reāli. Ja nu vienīgais es sevi kaut kā anestezēju, man sāk rādīties to, tas, kas nav. Bet, ja es tiešām domāju visu šo pasauli pārveidot, tas nav iespējams.
Un tāpēc cilvēks atrod sevi tādā izmisīgā, eksistenciālā konfliktā. Un es ļoti jūs lūdzu padomājiet par to, ka tā ir mums daudz tuvāka lieta, nekā varbūt jūs pirmā brīdī pat domājat. Mēs dzīvojam ar šo iekšējo ļoti bieži apzināto, ļoti bieži neapzināto protestu, neapmierinātību un spriedzi. Kāpēc lietas nenotiek tā, kā es gribu? Nu, kāpēc? Un ko man darīt, lai viņas notiktu tā, kā es gribu? Un ko man darīt ar tiem nepatīkiem cilvēkiem? Vai ne? Nu, varbūt nostumt malā. varbūt pataisīt labus, bet visus nevar pataisīt labus. Un tu jau visus esi pataisījis labus un visus nostums malā. Bet tur aizmugurē vēl kaut kādi parādās. Un tu visu mūžu cīnies. Un visu mūžu tu esi iekšējā nepārtrauktā spriedzē. Cilvēka traģēdija ir tā, ka no vienas puses šī pašapziņa, sevis apzināšanās ir fantastiska dāvana, tā ir milzīga lieta. No otras puses, tas ir milzīgs lāsts. Milzīgs konflikta avots, milzīgs nemiera avots. Jo es tagad sēžu un domāju, kas ar mani notiks, kā tagad būs, kā lai es tur izspēlēju to šaha kombināciju, kā lai es visu tos cilvēkus aptinu ap pirkstu, lai viņi dar to, ko es gribu. Un viņi nedar. Un es visu izplānoju, un vienalga nenotiek. Traki, vai ne? Traki, vai ne? Un tad cilvēki saka, dodiet man to ideālo pasauli. Un tad ir kādi, kas saka, nu jā, jā, ir viena ideālā pasaule, nu tad tikai jānomirst, un tad tu viņā nokļūst, un tā. Bet nu labi, un tā doma ir tāda, ka nu tur viss būs kārtībā. Tikai nesāciet man jautāt, kā tieši, jo tiklīdz jūs sāksiet jautāt, kā tieši, tā jūs sapratīsiet. Ka tā pretuna ir fundamentāla, jo no vienas puses, lai mans ego būtu laimīgs, visam ir jānotiek tā, kā es gribu, vai ne? Ja kaut kas nenotiek tā, kā es gribu, tas ir tā kā grūzīts kurpē. Nu, sākumā neko, vai ne? Bet beigās jau arī to vairs nevar paciest. Krīt uz nerviem, ja lietas nenotiek tā, kā tu gribi. Ilgstoši. Bet no otras puses. Ja jums kādreiz ir bijis attiecības, jums ir bijušas attiecības ar cilvēku, kurš vienmēr dara to, ko jūs gribat. Viņš saka, ko tu gribi? A, to, nu labi. Jūs zināt, ka vienā brīdī tas arī nav labi. Bet ne pat mišām nopietni. Ja viss notiek tieši tā, kā tu esi iecerējis, un nekas cits nenotiek, kā tu esi iecerējis, nu arī nav labi. Un tad mēs spēlējam to spēlē, aiziet tur nezikuru, atnest to neziko, vai ne? Tad es gribu tādu pasauli, kurā nenotiek tas, ko es gribu, bet visu laiku tiek kaut kas ģenerēts tā, kā man gribās. Un tad mums tiek piesolīts kaut kas ļoti interesants. Un pat, ja tā būtu, beigās arī tas nebūtu labi, jo patiesībā, jo mums kaitina tas, ka šī pasaule nav tāda, kāda vajag. Tas, ka tu tā cita būs laba, tas jau ir labi. Bet tie riebīgie cilvēki ir te un tagad. Un tas mums traucē. Tas mums traucē. Un tāpēc, draugi, tu jūs tā smaidat un pareizi darat. Bet no otras puses, draugi, tā ir tā fundamentālā lieta. Tas tiek aprakstīts ļoti dažādiem vārdiem, dažādās reliģiskās garīgajās tradīcijās, bet visiem ir skaidra šī problēma. Proti, starp manu es un pasauli ir radusies plaisa, un šī plaisa no vienas puses ir absolūti reāla, no otras puses viņa ir absolūti nereāla. Jo es atkārtošu vēlreiz, draugi, neviens no mums mēs neesam nokrituši no mēnesa. Un ja arī esam, tad tas mēnesis vēl ar vienu ir daļa no tās kopējās realitātes. Mēs jau neesam, vai ne, neatkarīgi no viņas. Mēs esam daļa no viņas. Ko ar to darīt? Šīs robežas apstrāde ir tas uzdevums par excellence. Tas ir tas centrālais uzdevums, ar ko mums ir jātiek galā. Kas ir īstenībā lielais jautājums. Jo viss pārējais izriet no tā. Ja cilvēks dzīvos ar šo iekšējo neapmierinātību ar realitāti, skaidrs, ka viņš nebūs mierā, skaidrs, ka viņam nebūs labi, skaidrs, ka viņš mēģinās citiem darīt pāri, rezultāts ir tas grēks, tās konkrētās lietas. Bet tas primārais jautājums ir, kā es varu būt savienots, vienots ar realitāti? Nu, lūk, un tad jūs varat dažādās tradīcijās meklēt dažādas atbildes.
Un viena no tādām atbildēm ir, piemēram, meditācija. Pie tam ne kristīgā meditācija, bet, piemēram, austrumu meditācija, kura ļoti konsekventi saka vienu lietu. Tev ir ļoti svarīgi sēdēt tās bildes priekšā un uz viņu skatīties. A, cik ilgi man jāskatās? A, nevar zināt. Jo tev ir jāskatās precīzi tik ilgi, kamēr notiek tas, ko viens no izcilajiem zen meistariem Dogens savā laikā sacīja. Sasniegt apgaismību nozīmē iepazīt sevi. No. Iepazīt sevi nozīmē aizmirst par sevi. Un aizmirst par sevi nozīmē atvērties 10 000 bezgalīgam skaitam iespēju. Ļoti gudri vārdi. Tu sēdi tās bildes priekšā un sākumā tu atceries par sevi. Reku tie labie staigā, reku tie sliktie. Reku tie patīkamie, tie nepatīkamie. Tu uz viņiem skaties, bet tu nemirkli neaizmirsti, kurš ir kurš. Tu visu laiku viņos redzi daļu no savas problēmas. Vai ne? A, tu sēdi mierīgi, saka šī praksa. Tu vienkārši pasēdi mierīgi. Nu, bet vai tam man nekas nav? Nē. Nu, tu vajag visu vaļā. Vienkārši pasēdi. A, viņi tur? Nē. Tu vienkārši sēdi. Nu, tu sēdi, sākumā tur, kā viņi tur staigā. Un tad vienā brīdī tu pasties uz to gleznu, un tu esi viņā iekšā. Tā kā Dogens teica, tu aizmirsti sev. Vienkārši ir šī glezna. Ir šī realitāte. Man vairs nav viņa jātiesā, nav viņa jāvērtē, nav vairs viņai jāliek klāt birkas, kas ir labs, kas ir slikts. Es esmu iekšā tajā. Es esmu aizmirst sevi, bet šis mēs tas saka, bet vienlaikus tu esi atklājis to, kas tu esi. Jo redziet, es esmu daļa no visa. Es esmu daļa no visa. Tātad no vienas puses es esmu tikai daļa. Otras puses, es esmu daļa no visa. Tanī brīdī, kad tu esi atvērts realitātei, ziniet, kas notiek? Tev vairs nav ar ko cīnīties. Šī pretruna, par kuru mēs sākumā runājam, ir pārspēta. Viņa ir pārspēta tajā, ka tu esi atpakaļ iekšā gleznā. Tu esi pilnībā viņā iesakņots. Protams, meditācijas brīdis ir konkrēts mirklis. Tas tiek aprakstīts, Satori mirklis tiek aprakstīts ļoti tēlēnos vārdos, daudz saka, tur vispār nav ko aprakstīt, jo ja es varu to aprakstīt, tad ziniet, kas notiek? Tas notiek, ka es vēl neesmu ielīdzis gleznā. Ja kāds jums stāsta, kā izpaužās Satori, kāds tirpuliņš iet pa kuriem cauri, tad jūs zināt, tas nav tas. Tas nav tas. Jo ja tu esi iegrimis gleznā, tad tu esi iegrimis gleznā. Bet ar to visu garo stāstu es jums gribu sacīt, ka viens no tiem ceļiem ir, ka tu mācies skatīties realitātē tik ilgi, kamēr viņa pārstāja tevi biedēt, kamēr vienā brīdī tu saproti, ka tas ir kaut kāds vienots veselums, kuram tu esi piederīgs, un līdz ar to tu vari, nu jā, saplūst ar to. Protams, tu nepazaudē sevi, tu iznāc ārā no tā, bet tev ir šī pieredze. Šī pieredze, kā tas ir, kad viss ir viens. Viens ceļš. Problēma ar šo ceļu ir tāda, ka lielākā daļa cilvēku nespēja viņu konsekventi nostaigāt. Respektīvi, jā, ja tu sēdi, ja tu izdari, ja tu izcīni to lietu līdz galam, tas daudzjādā ziņā nostrādā. Tas, piemēram, pie pilnīgi visiem cilvēkiem nostrādā viņu dzīves noslēgumā, jo viņu dzīves noslēgumā mūs es kaut kādā ziņā kļūst aizvien vājāks. Un vienā brīdī mēs vienalga atgriežamies tajā bildē. Bet tu to vari darīt mērtiecīgi. Tā problēma ir, ka lielākā daļa no rietumniekiem viņi bišķi pameditē, un tad viņi met pie malas. Jo nekas tur nenotiek. Ne? Ja sevišķi viņi pareizi tiek mācīti, viņiem tur nerādās nekādi māži, neviens nesaka, o, tādu redzēju šodien. Ja?
ja neviens, teiksim, neveicina kaut kādas māžas un saka, mēs to visu malā, tad beigās tā ir neinteresanta lieta. Nu, cik var sēdēt pie tās gleznas? Nu, es taču redzu, neko labie, neko sliktie. Nu. 10 dienas sēžu, 10 mēnešus jau sēžu. Labie, sliktie, nu, ko jūs gribat no manis? Nu, sēd vēl, nu, labie, sliktie. Sēžu un skatos, kā tie labie un kā tie sliktie. Jūs saprotat, tur ir vajadzīgs, zināms, neatlaidības daudzums. Un ļoti konkrēta vadība, lai tu nonāk līdz tai pieredzē. Tāpēc ļaujiet man pastāstīt, kā kristietība šo lietu risa. Un viņi saka, ka neko jaunu šodien jums nepateiktu. Bet reizē mēģināšu iezīmēt. Viņi saka, ka viens no labākajiem paņēmieniem ir. Nevis tagad mēģināt tās robežas izšķīdināt, bet mēģināt saprast, kur ir mūsu problēma. Un es viņu jau iezīmēju. Mūsu pamat problēma ir, draugi, tajā, ka mēs dzīvojam pasaulē, kura mūsu dabiskajai uztverei liekas pretrunīga, sašķelta un līdz ar to bīstama, nepilnīga. Mēs neusticamies tai apkārtējai pasaulē, tai lielajai bildei. Un ja jūs šo lietu sapratīsiet, jums būs daudz vieglāk būt kontaktā ar kristīgo tradīciju. Jo kristīgā tradīcija saka, ar Dievu tu izlīksti nevis vienkārši sakūstot ar viņu kaut kādā dīvainā pieredzes veidā. Tu arī. Tad mistiskā pieredze visiem pazīstam. Bet ar Dievu tu kļūsti vienots tanī brīdī, kad tu mācies viņam uzticēties. Arī tad, ja viņš tev tā realitāte, kurā tu dzīvo, rādās ļoti pretrunīga. Daudz ko tu nevari izskaidrot, daudz ko tu nevari pieņemt un saprast. Tu mācies uzticēties tai lielajai gleznai, kas tiek likta tavā priekšā. Tas kristīgais ceļš, tiem vārdiem sakot, ir, ka tu to savu identitāti paturi. Jo kristietība saka, tā problēma nav tas, ka tu sevi apzinies kā patstāvīgu indivīdu. Tā nav problēma. Īstā problēma ir, tas tavī iekšā esošais protests un nespēja, nevarēšana, kā daļai no realitātes un veseluma viņā iekļauties. Tā problēma, citiem vārdiem sakot, nav pat tā robeža, bet tā problēma ir, ka mēs nespējam būt kontaktā un sadzīvot ar tiem pārējiem cilvēkiem un pārējo lielo realitāti, kuras daļa mēs esam. Un šis ir ceļš, draugi, kur mēs, nu, ko kristietība mums piedāvā, ja tā drīkst sacīt ir, ka mēs mācamies dzīvot tajā pieredzē, par ko es iepriekš runāju, šī veseluma pieredze. Mēs mācamies viņā dzīvot jau tagad un jau šajā brīdī, kaut arī neesam viņu varbūt tiešā veidā pieredzēju. Un tas ir, ko kristieši saka. Viņi saka, šobrīd mēs dzīvojam ticībā. Reiz mēs redzēsim visas lietas skaidri. Reiz būs tā, ka tas būs neapšaubām. Bet šobrīd mēs vienkārši tam ticam. Mēs uzticamies tam, ka šī dzīve ir laba par spīti tam, ka no mana šaurā atslēgas caurums skatoties uz pasauli. Tā pasaule liekas vai nu rūtaina, vai nu kāds un tas atslēgas caurums man ir tādā formā, tā pasaule man rādās. Un tas, par ko mēs runājam, mīļie draugi, Ziemassvētkos, ir, mēs runājam par to, ka Kristu mēs ieraugam cilvēku, kurš ir absolūti viņš pats. Viņš var sacīt es. Un tas viņa es nav izplūdis. Bet no otras puses šis es ir uzticēšanās un paļāvības pilns, iepratī tēvam, kā viņš viņu sauc, iepratī Dievam, iepratī realitātē. Un no šī cilvēka mēs mācamies, kā tas ir iespējams, dzīvot, būt apveltītam ar ļoti skaidrām robežām, apzināties, es esmu šeit un tagad, apzināties, ka no mana skatu punkta
Dzīvība ir laba, nāve ir slikta, slimība ir slikta, veselība ir laba. No mana skatu punkta viss ir skaidrs. Un es nesaprotu, kāpēc pasaule ir tāda, kāda viņa ir. Un tomēr, tas, ka es šajā pasaulē esmu, nav no manis. Šī pasaule mani tādu ir radījusi. Un tas nozīmē, ka fundamentālā nozīmē pasaule ir labvēlīga pret mani. Un es mācos šai labvēlībai uzticēties. Lūk, tanī brīdī, kad es izlīgstu ar Dievu, un tas izlīgums, jūs saprotat, ir nevis obligāti tajā, kad kamēr es nebūšu pieredzējis to, ka es aizmirsu sevi, kamēr es nebūšu pats pārbaudījis to, tamēr es neticēšu. Nē, taisnot otrā. Tu varbūt vēl ilgi nevarēsi tā pa īstam to pieredzēt, bet tu vari jau tagad uzticēties šai realitātei, ko mēs saucam par Dievu. Kamēr tu neesi izlīdzis ar Dievu, tu nevari būt mierīgs. Tu pat nevari īsti dzīvot savu dzīvi, tāpēc, ka tev visu laiku vajag citu dzīvi. Mīļie draugi, ir tik ļoti daudz cilvēku, kas ir nelaimīgi tāpēc, ka viņi grib būt laimīgi. Nu, bet reāli. Nu, visur kur? Nu, tikai ne šeit. Dojā ar jebkuru citu, tikai ne ar to, kas ir. Nepārprotiet man, kādreiz dzīve sarežģīt, ja? Bet es gribu, lai jūs saprotat. Mēs ļoti bieži to iekšējo neusticēšanos sevī nezdam. Mēs sakam, nu, kā es varu uzticēties? Un ziniet, kristietība saka, istinībā uzticēšanās nerodas no darbībām. Un te es bišķiņ tā... Gribētu uzliet vēl uz dzirnavām, piedodiet šodien tāds Ziemassvētku noskaņās, maz vairāk teoloģijas, tāda mazāk tāda praktiskas lietas, bet reizē ļoti praktiskas lietas. Kā tu vari uzticēties Dievam? Kā tu vari uzticēties šajā realitātē? Vai no tā, ja tu, piemēram, nezinu, piedodiet tagad lūdzu, es nevienam negribu pārnodarīt, bet es vienkārši gribu kariķēt nepareizas domas. Vai no tā, ka es, piemēram, neēdīšu gaļu trešdienās un piekdienās? Vai no tā varētu veidoties lielāku uzticību pasaulē? Vai no tā, ka es skaitīšu vajadzīgas lūkšanas? No tā veidosies lielāku uzticību pasaulē? Ar šo visu es gribu jums sacīt, draugi, ka kristietība saka uzticēšanās Dievam. Nerodas no tā, ko tu dari. Viņa nerodas no tā, ka tu nomaini cepuri, ka tu kaut kā savādāk sākt skustēties, darboties, kaut ko darīt. No kā var veidoties uzticība pret pasauli? Tikai vainu no šīs tiešās pieredzes, ka tu vienkārši aizmirsis par sevi, atklāji to, kas tu patiesībā esi. Ja jūs būtu hinduisti, jūs zināt, par ko es runāju. Vienu viņu centrālajiem apgalvojumiem. Es esmu tas. Vai nu tu atklāji vienkārši to? Vai arī? Tas ir tas interesantais. Tu mācies dzirdēt vēsti, kura sākumā ir pilnīgi neticama, pilnīgi dīvaina, pilnīgi pretēji tavai dabiskajai sajūtai. No vienas puses kaut kas tikai grib atsaukties, no otras puses es nespēju tai atsaukties. Un šī vēsts ir tā, ka Dievs ir labs. Un žēlastības pilns. Un viņš patiešām nav uz tevi nikns tādā ziņā, ka viņš gribētu tev kaut ko ļaunu darīt. Viņš patiešām ir absolūti ieinteresēts tajā, lai tev būtu labi. Un tu to dzied, un tu domā, ja viņš būtu labs, tad šitie visi te nebūtu. Vai ne? Jo mēs vēl ar vienu vērtējam, mēs pat Dievu vērtējam no šīs savas cilvēciskās pieredzes. Ir labie Dievi, ir sliktie Dievi, ir saprotamie Dievi, nesaprotamie. Realitātes pamats ir labs. Dievs ir labs. Un kristietība sākas ar to brīdi, ka tu šai formulēji, ko Kristus bija iemācījis saviem mācekļiem tā, ka viņi tur sirmā vecumā vēl visu citu jau vairs nemācēja. Šo formulu viņi zināja.
Dievs ir mīlestība. Mīlēsim viens otru. Jo kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Par svēto apostolu Jāni saka, ka viņš esot bijis sirmā vecumā vienīgais no apostuļiem, kas nomira nosacīt dabīgā nāvē. Gan arī 100 gadu vecs, 90 pāri. Ka viņš esot savu mūžu beigās atkārtoja šo vienu frāzi. Bērniņi, mīlēsim viens otru. Un tā bija tāda mīļa tekna. Tas tekna nozīmē nu tādi mazie. Mīlēsim viens otru. Mīlēsim viens otru. Es nesaprotu. Tā vēl nav mana pieredze. Es neesmu piedzīvojis debesis. Bet es tam ticu. Kristietība balstās šajā piedāvājumā to nākotnes pieredzi satvert jau tagad. Un mācīties saprast, ka pasaule ir komplicēta, detaļās viņa ir ļoti pretrunīga un kādreiz ļoti sāpīga. Un tomēr es drīkst uzticēties, ka Dievs, tas vārds, kas apzīmē nevis detaļas, bet visu kopumā, un arī detaļas, ir labs. Šo lietu es varu pieņemt tikai uzticoties. Draugi, es daudz ko nevaru pieņemt, es nevaru saprast, man nevar visu izskaidrot. Ja kāds man metās izskaidrot, zini, tā nelaime notika tāpēc un tāpēc un tāpēc. It kā jau, vai ne, labi. Es tagad zinu, kāpēc viņi notika, bet ziniet, nav tā. jo beigās tu pēc alga domā, nu jā, tā ir, bet vai tad nevarēja savādāk būt tomēr. Daudzas lietas dzīvē nav iespējams izskaidrot, bet viņas ir iespējams pieņemt ticībā. Un tāpēc, draugi, ir tā, ka no vienas puses abi divi ceļi noved pie ļoti līdzīga rezultāta. No otras puses tas, kas ir tas kristīgais piesatījums ir, ka tu vari sākt dzīvot, jūsdamies piederīgs Dievam un debesī. Arī vēl tad, ja tu neesi viņus skatījis. Es domāju, debesis ir tur augšā. Debesis ir dziļumā. Debesis ir tā vienotā pasaule. Lūk, vai tu dzīvo tajā sašķeltībā, vai tu dzīvo tajā vienotībā. Un šobrīd tu vēl nedzīvo skatīšanā, šobrīd tu vēl to visu neredzi varbūt. Bet tu uzticies tam. Tu uzticies tam lielajam ceļam. Un tāpēc mēs, kristieši, daudz par šīm lietām runājam. Un noslēgumā es gribu pievērst jūs uzmanību šim te nelielajam izdales materiālam. Tas būtībā met tiltu uz to, ko es arī pagājušajā reizē stāstīju. Atceraties, mēs runājām par to, ka kādā veidā mēs tveram pasauli, tas ietekmē to, kā mēs viņā jūtamies. Patiesībā mūsu pārliecības ir tās, kas liek mums interpretēt lietas. Šodien es jums to pašu pateicu tikai citiem vārdiem. Es teicu, ka tas, kā es redzu lietas, ir atkarīgs, respektīvi no tā, kā es redzu lietas, ir atkarīgs mans vērtējums par viņām, līdz ar to arī manas sajūtas par viņām. Ļoti, vēlreiz teikšu, ļoti daudzus Kristus vārdus, piemēram, no Kalnas prediķa, nav iespējams ne tikai īstenot, viņus nav iespējams pat saprast. Ja nav mainījusies tavu uztveri. Un es šeit runāju par uztveres maiņu, ka sākumā esmu es un apkārt ir tā pasaule. Uztverē jāmainās. Ja uztver mainās, mainās manas sajūtas, mainās manas reakcijas, mainās mana dzīve. Un vēlreiz, draugi, robeža jautājums, vai ne? Es un pasaule. Vai vienīgais veids ir, iznīcināt pasauli, pakļaut visu savām interesēm? Vai varbūt otrs veids ir iznīcināt sevi, lai paliek tikai pasauli? Ja ir iespējams būt man pašam un būt vienotam ar pasauli. Atceraties, ko es jums pirmajās lekcijās par robežām teicu. Tas ir tas jautājums. Divi cilvēki dzīvo. Viens un otrs. Kā būt vienotiem nesaplūstot? Neiznīcinot vienam otru,
nepārņemot, nepadarot otru par savu piedēkli, nekļūstot otram par piedēkli. Esam es, esmu tu, bet varbūt, ka tad mēs vispār nevaram dzīvot kopā. Jo vai nu būs tā kā es, vai nu tā kā tu, un ja mēs nevaram vienoties, tad mēs ejam katrs uz savu pusi un atomos pasaules sašķīst atomos. Kas ir tas, kas mūs var vienot? Kas ir tas, kas mūs var saldēt? Kas var veidot to garīgo saiti? Kas var veidot to, ka Dieva valstība ir mūsu? Nu, lūk, un mēs runājam, ka tas ir atkarīgs no uztveres. Ja es, piemēram, redzu, ka tas ir mans ienaidnieks, draugi, un man Jēzus saka mīlēt savus ienaidniekus, tad es uzreiz saprotu, ka tas ir neiespējams uzdevums. Kā jau es esmu jums teicis, tā ir loģiska pretruna. Jēzus nesaprot, ko viņš runā. Tā ir loģiska pretruna. Ja tas mans ienaidnieks nevar mīlēt, ja es viņu mīlu, tas nav mans ienaidnieks. Kā var mīlēt tos, kas tev dara pāri? Ā, mazohisms. O, tā ir atbildies. Nē. Nevar saprast to lietu. Tāpēc, ka, jā, ja tu paliec pie vecā vērtējuma, tad baušļi ir grūti, tad izpildīt to visu ir ārkārtīgi sarežģīti, neiespējami. Ja mainās tavu uztveri, tu lietas redzi savādāk. Un tas ir interesanti, ka šīs uztveres maiņa sākās ar izpratnes maiņu pašam par sevi. Jo dīvainā kārtā, draugi, kamēr mēs iekšēji jūtamies apdraudēti no Dieva un citiem cilvēkiem, mēs nevaram šo pasauli pieņemt. Jūs saprotat ideju, ja? Es jums redzat apkārt sev lauvas, ja? Jūs paši jūtaties kā trusīši, es ļoti atvainojos, nu tā jūs nedarat, bet nu, un es jums saku tagad pieņemiet pasauli. Ok, mācītājs nesaprot, ko viņš runā. Mani apēdīs! Tas ir, ko viņš grib. Tāpēc tas svarīgais ir, ka es meklēju atbildi, kas es esmu. Un šeit es esmu jums izdalījis divus fragmentus no vienas, būtībā vienas grāmatas, tad kopsavilkuma, no vienas grāmatas, kas saucās Uzvara pār tums, kas ir tāds ļoti interesants raksts. Nu, tur ir daudz arī lietas, kurām varbūt es līdz galam nepiekrītu un formulētu mazliet savādāk. Bet, nu, tā ir tāda kognitīvā terapija kristīgā mērcē, kristīgā izpildījumā, teiksim tā, pilnā mērā. Un viņa māca mainīt mūsu domāšanu. Pagājušajā reizē es jums teicu, ka varētu es jums ieteikt lasīt Bībeli. Tikai tā problēma ir tāda, ka no tās Bībeles kā no šīs gleznes jūs izlasīsiet ārā to, kas atbildīs jūsu sajūtai, nevis otrādi. Un tāpēc tas, ko Nils Andersons ir izdarījis un kas šajās lapās jums ir, atrodams, šeit ir izvilktas tās lietas, uz ko vajadzētu pakoncentrēties. Tanī brīdī, kad mēs gribētu atrast atbildi, kas es esmu. Un, kad jūs lasat šos tekstus, tad ļaujiet savai pašapziņai mazliet kāpt, bet, protams, nekļūstiet uzpūtīgi. Mērķis nav iedomāties, ka es esmu pasaules naba. Bet mērķis ir saprast, ka es drīkstu par sevi domāt daudz labāk, nekā es domāju. Un kā likums, ja es domāju par sevi labāk, nekā es domāju, es arī par pasauli sāku domāt labāk un savādāk. Šeit vienkārši tas domāts ir tā, ka jūs varat iet tam tekstam lēnām cauri. Vienā pusē ir tā, tad vienkārši es esmu apgalvojumi, un otrā pusē ir, kā viņš to sauc, 20 retoriski jautājumi. Piemēram, kāpēc man domāt, ka es neko nevaru, ja ir skaidru un gaišs sacīts filipiešu vēstulē, vēstulē filipiešiem, ka es visu spēju Kristu. Mazliet bērnišķīgi tas var likties, draugi. Ļoti primitīvi. Un tomēr es jūs ļoti lūdzu nenovērtējiet par zemu to, kas ir kristietības centrālais pieteikums. Vārdi dara brīnumus. Vārdi rada mūsos citādas domas. Citādas domas rada citādu pasaules interpretāciju. Tas rada pilnīgi savādākas sajūtas noved pie pilnīgi citiem rezultātiem, un mūsu dzīve mainās. Šis ir ceļš, kas ir karalisks ceļš. Šis ir ceļš, kas ir derīgs tiem, kas nav spējīgi uzreiz ieraudzīt debesis. Un ja jūs neesat izredzētie, tad jūs uzreiz viņus neredzat. Tie, kas redz debesis, tiem, pie tiem es eju mācīties. Tur man nav daudz ko teikt. Bet tie, kas vēl neredz, tas jautājums ir, kā mēs varam dzīvot. Un Ziemassvētku un evaņģēlija vēsts mūs aicina
mācīties no tā, kas toreiz Betlemē dzima. Mācīties, kā ir iespējams dzīvot brīvu dzīvi, kur tu esi tu pats. Un vienlaikus tu esi kopā ar citiem cilvēkiem. Kur tu neesi agresīvs, un reizē tu neesi gļēvs un neesi izšķīdis. Tas ir tīpaši svarīgi daudziem cilvēkiem šodien ir to pateikt. Kristus nebija gļēvs konformists. Viņš nebija cilvēks, kurš visam piekrīt un nepret ko neprotestē. Tad viņš nekad nebūtu krustāsists. Viņš tika piesists krustā, tāpēc, ka viņš bija nenormāli kaitinošs. Viņš vienkārši bija tas, kas viņš bija. Un to no mēs viņu, no viņa varam mācīties. Un tas notiek tādī brīdī, kad mēs caur viņu, iepazīstot viņu, mēs sākam izlīgt ar Dievu. Un tas ir mans Ziemassvētku novēlējums. Ja? Lai mums izdodas izlīgt ar Dievu. Vēlreiz, mēs esam runājuši par šo vārdu, vēlreiz to pasvītrošu. Cilvēks, kurš ir izlīdzis ar realitāti. Ir laimīgs. Tāpēc tā vietā, lai es sacītu laimīgi jaunogai, es jums teikšu, uzticieties. Pilnīgi absurdi. Pilnīgi pretēji visam, kas jums šobrīd liekas. Uz mirkli pieņemiet to. Nu tā, pieņemiet to. Dievs ir labs, Dievs ir labs tagad, kā mans kolēģis saka. Izlīgstiet ar viņu. Viņš nav ļauns pret jums. Nekas šajā pasaulē nav liekas. Nekas šajā pasaulē nav tāds, kas nebūtu viņa panests. Pasaulē daudz netaisnības. Pasaulē daudz lietas, kuras viņš grib mainīt. Bet lielākā daļa no šīm netaisnībām un maināmajām lietām rodas tāpēc, ka kāds vēl arvien nav piedzīvojis to, ka pasaule ir viens vesels. Un turpina karot, un turpina darīt ļaunu. Izlīgstot ar Dievu, mēs iegūstam pamatzemkājām. Un to var izdarīt vēl pirms, mēs esam taustāmā veidā to piedzīvojuši kādas pieredzes ceļā, piemēram, meditējot vai kā savādāk mistiski Dieva klātbūtni pieredzot. Ļaujieties Dievam. Mēs meditēsim. Nu tā, miļa draugi, paldies par šo mirkli klusumā. Tagad ir iespēja vēl kādiem jautājumiem rasties. Pirms jūs visi izklīst, tad es vēl gribu tikai brīdināt, ka nākamās divas pirmdienas mēs, diemžēl, ar jums netiekamies. Nākamā ir otrie Ziemassvētki, mīļi, esat aicināti uz divkalpojumu desmitos. Un 2. Janvārī es pats neesmu uz vietas vēl, tā kā atsāksim tad jau jaunā gadā ar jaunu enerģiju un pārliecību. Bet, jā, varbūt ir kaut kas, ko vēl gribam pārunāt. Lūdzu. Droši. Jā.
Jā, paldies. Pirmkārt bija, manuprāt, ļoti svarīgi tas, ko jūs sacījāt, ka eventuāli mēs piedzimstam šajā pasaulē ar uzticēšanos. Un tad vienā brīdī mēs iemācamies vai varbūt pat tiekam iemācīti, ka tas ir tāds naivums un tas ir neprāts un visādos vārdos to mēs varam nosaukt. Un tad kādā brīdī mēs šo paļāvību zaudējam un tad jūs sakat, nu, šobrīd, ja mēs tā kā pieauguši cilvēki skatāmies uz pasauli, tad tajā ir tik daudz vilšanās un tik daudz grūtuma, ka ir grūti to visu tā vienkārši pieņemt. Jābūt uzmanīgam, jā. Divas lietas, es domāju, pirmkārt, jā, par to bērnību runājot, tā ir liela taisnība, ka mēs piedzimstam tādi, kādi mēs bijām mātes ķermenī. Mātes ķermenī viss notika daudz maz pats no sevis, un tas ir tāds interesants eksistences veids. Pirms kādām divām reizēm mēs runājām par to, ka Dieva žēlastība ir primāra un viņa taisnīgums ir sekundārs. Proti, ka šī pasaule pastāv žēlastības pamata un tikai pēc tam viņa tiek kaut kā ierobežota. Ļoti līdzīgi tas ir ar cilvēka būtne. Mēs piedzimstam, vai pareizāk sakot, iedzimstam, mēs rodamies vienā vidē, kura mūs ar visu nodrošina. Un līdz ar to mēs nākam, jā, ar šo sajūtu, ka visam tā kā būtu jānotiek pašam no sevis, un tad vienā brīdī mēs konstatējam, tas tā nav. Un tad mēs sākam celt šīs robežas. Un es gribu tikai teikt, ka izveidoties tai robežai ir ļoti svarīgi un vajadzīgi. Jo šī pasaule pa daļai ir tāda, kāda viņa ir tieši tāpēc, lai mēs arī kļūtu par cilvēkiem. Lai mēs kļūtu par cilvēkiem, kas sevi apzināmies kā kaut ko atšķirīgu. Vienoti un reizē atšķirīgi. Tas ir tas ideāls, uz ko mēs ejam. Un jā, es piekrītu, ka tad, kad mēs runājam par uzticēšanos realitātē, mēs varam par to runāt virspusē un mazlietiņ dziļākā veidā un līmenī. Un ja jūs runājat par lietām virspusē, tad es būtu pirmais, kas sacītu, jā, ir labas lietas un ir sliktas lietas. Un cilvēki šajā pasaulē dara viens otram šausmīgi daudz ļauna. Un šajā pasaulē ir ļoti daudz slimību un ļoti daudz lietu, kuras sagādā milzīgas ciešanas. Un patiesībā, nu, es nedomāju, ka mēs kā cilvēki darītu pareizi, ja mēs teiktu, tas viss ir vienalga. Nu, tādā ziņā mēs to pieņemam, ka tas viss ir vienalga. Nē, nē, nē. Stāsts nav par to. Stāsts par to uzticēšanos ir tas, ka tu, kā lai pasaka, tu realizē savu potenciālu tur, kur tu esi. Un vienlaikus tu mācies ļaut tai pārējai pasaulē būt tādai, kāda viņa ir. Un ja mēs runājam par fizisko pasauli un par tādu mirkļa pasauli, tad viņa ir procesā, viņa ir nepilnīga, viņa ir kļūdaina, viņā ir ļoti daudz lietu, kuras mainās un kurām ir jāmainās. Bet tā uzticēšanās kā reiz nozīmē ne jau to, ka es tagad visu vienkārši deklarēju par labu. Es jau nevaru ielīst atpakaļ, tas labais un ļaunais, ja reiz es esmu viņu sācis šķirot, es nedrīkstu tagad vienkārši atbrīvoties no šīs dilemmas, vienkārši deklarējot, ka viss ir labs. Tas būtu pilnīgs absurds, un nekad Bībele un neviens mēs uz to neesam aicināti iet. Bet, ko nozīmē pieņemt šo pasauli, tas nozīmē uzticēties tam lielajam procesam, kas notiek. Un saprast, ka mana pareizākā dzīves pozīcija ir, ka es daru to, kas no manis ir atkarīgs. Es dzīvoju šajā vietā, šajā laikā, šajā mirklī, kurā es esmu. Un es mācos, nu jā, nu tas ir, tas, kā jūs sakat, tas nav vienkārši, bet es mācos sākumā vienkārši pieņemt un paļauties. Un vēlāk arī varbūt pat ieraudzīt daudzās situācijās, ka šī pasaule kā tas lielais process, viņa ir caurstrāvota ar milzīgu gudrību, ar milzīgu skaistumu un patiesumu. Un kaut arī atsevišķās stadijās, atsevišķos brīžos, ir sevišķi no mana personiskā, subjektīvā, šaurā, egoistiskā skatu punkta. Lietas ir nepareizes. Es tomēr redzu, ka lielajos mērogos tas kuģis pelda pareizā virzienā. Un daudzas lietas, kas vēl ir nepilnīgas, es ticu, ka viņas kļūst tādas.
Piemēram, nu, es skatos uz pasauli. Nu, ir, piemēram, cilvēki, kuri dzīvo ar to sajūtu, ka pasauli iet uz galu, nu, tādā primitīvā nozīmē. Un viņiem ir sava argumentācija. Bet es domāju, ka tas kristīgais skats ir tāds, ka taisni otrādi. Ka cauri visādām cīņām un grūtībām tā pasaule neizbēgami virzās pretī kaut kādam piepildījumam. Un vēlreiz, es nevis deklarēju, ka viss ir labs, bet es vēlreiz uzticos, pieņemu, akceptēju šo realitāti tādu, kāda viņa ir, atzīstot, ka tas, kāda viņa ir, no vienas puses ir vienīgais, kas vispār man ir dots, un starp citu draugu vispār ir diezgan muļķīgi uzdot jautājumus, vai ne tādā nozīmē, nu tagad mums jau nav īsti arī alternatīvas, tā ir tā realitāte, kurā mēs esam. Tad uz puses es uzticos, ka šī realitāte virzās un šī realitāte, nu kā saka, plūst pretī piepildījumam, pretī pozitīvam mērķim. Un sākumā tas liekas tā nesaprotami, bet ticiet man, ļoti bieži cilvēkiem ir pazīstama pieredze, ka manā dzīvē notiek kaut kas ļoti grūts, ļoti sarežģīts. Un tanī brīdī, kad es eju tam cauri, man liekas, tā ir pilnīgi katastrofa. Pilnīgi. Vienkārši ārprāts. Sabruka galvenais mans sapnis. Tur vai vairāk pēc kārtas. Paiet gads, paiet gadi, un es atskatos atpakaļ. Un es sāku redzēt to lietu pilnīgi citā. Un tas ir tas sarežģītais, jo saprotat, tas mans mazais ego, viņš ir šausmīgi ierobežots laikā, telpā, gudrībā, atziņā. Un ja es to savu spriedumu deklarēšu par absolūtu, tad tas būs smuļķīgi. Tas labais un ļaunais man ir jāpatur, kā kategorijas, kas palīdz man saprast, kas no manis ir sagaidīts. Tad, kad Bībele runā par grēku, kad viņa runā par labo ļauno, viņa negrib, lai mēs tagad izvalkam zobenus un duram viens otram. To mums ļoti patīk darīt, bet tas nav tas, kas ir domāts. Domāts ir jautāt, ko man ir jādara. Vai ne? Tas ir jāattiecina uz sevi. Tas labais un ļaunais ir orientēties priekš manis. Es vairoju veselību, nevis slimību. Es vairoju mīlestību, nevis naidu. Tas ir, kas ir, uz ko es dzīvoju. Tas ir tas, ko es šajā pasaulē vairoju. Bet to lielo procesu es mācos pieņemt un uzticēties viņam. Un tur ir dažādas lietas, sākot ar to, ka mēs, kā jau teicu, par to dzirdam, lasam, šajā evaņģēlī vēstī dzīvojam no kristīgā viedokļa. Piemēram, viena ļoti interesanta, tāda pat varētu teikt metode, kas kristīgajā tradīcijā ļoti pazīstama, ir šī pateicība Dievam par visu. Kur mēs mācamies viņam pateikties arī par to, ko es šobrīd nesaprotu. Un ļoti daudzas, kā man jāsaka, ļoti daudzas situācijas to pierāda. Ka tu, kamēr tu tā iekšēji esi milzīgi saspringts ar to lietu, un tu tur ar viņu cīnies, tu arī neredzi viņu. Un tagad tu pasaki Dievam paldies arī par to, ka es esmu nožāvies zemē, un īstenībā, acim redzot, arī tas man ir vajadzīgs. Vienā brīdī tu piedzīvo, ka lietas mainās. Tieši tāpēc, ka tu esi viņus kaut kādā veidā palaidis vaļā, tu esi mācījies uz viņu paskatīties ar citām acīm. Tāpēc tas ir tāds mistisks moments. No vienas puses, tā pa īstam mēs to uzticību dabūsim droši vien tikai tad, kad mēs skatīsim. Jā, nu tādā ziņā, ka tad, kad ir šī tiešā mistiskā pieredze, tā sniedz galējās atbildes. Bet līdz tam mēs ejam paļāvībā un ticībā uz to procesu, kura daļa mēs esam. Un lūdzu vēlreiz, nejauciet to. Es bieži vien lietoju šo vārdu pieņemt realitāti. Es bieži vien saku, mums jāmācās izlīgt ar realitāti. Izlīgums neparedz deklarāciju, ka viss ir labs. Tādā nozīmē, ka es to savu egoistisko skatījumu tagad mēģinu vienkārši nomainīt. Tas drīzāk nozīmē atkāpties no tā. Un sacīt, ir labais un ir ļaunais. Jā, bet ja, no tā kopējā skatu punkta. Dievs, tu zini, ko tu dari. Tā mana paļāvība ir, ka Dievs zina arī, ko ar to ļauno darīt. Nu, kaut kā tā. To ir tiešām varbūt vārdos netik vienkārši ieterpt, bet tā man izjūta ir, ka tas ir kaut kāds tāds cits skatu punkts. Daži teologi saka, ka Dievs nav ne labs, ne ļauns, viņš ir svēts. Ar šo vārdu pasvītrojot to, ka mūsu cilvēcisko kategoriju sadalījumu uz viņu labāk neattiecināt. Jo tas mūs tikai ieved maldos. Un tas mums rada šo jautājumu, ja jau viņš ir labs, tad kāpēc notiek sliktas lietas. Bet viņš ir tas, kas to visu satur kopā. Un pieredze rāda vēlreiz atkārtoši, ja tu mācies to pieņemt un
un pateikties un pieļaut tās lietas, tu viņus ieraugi savādāk. Un par to runā ne tikai kristīgā tradīcija. Es atkārtošu vēlreiz, tās pašas austuma tradīcijas, viņas visus to saka. Piedodiet, ka es te sludinu budismu kādreiz. Ja? Es nesludinu budismu, tas tā. Bet nu, es kādreiz pieminu viņa izteicienus. Un, piemēram, jūs zināt, ka tad, kad Buda piedzīvoja apgaismību zem savu koku sēdēdams, tad tas notika tā, ka viņš tur sēdēja. Viņš bija visu kaut ko izmēģinājis. Ko viņš tikai nebija izmēģinājis, lai tur tagad visu darītu. Tur askēzi un vispār, un viņš saprot, tas nedarbojas. Un tad viņš sēž un viņš saka, es neiešu prom, kamēr es nebūšu to apgaismību dabūjis. Viņš sēž un sēž un sēž un sēž. Viņš izsēž cauri visai naktī, meditē, tur sēž būtībā, viņš nezin, ko darīt. Un uzlec krīta zvaigzni. Absolūts rīta miers, jūs iedomājaties. Absolūts tāds rīta miers. Sāks jaunu dienu, viņš ledz zvaigzni uzlec. Viņš piedzīvo šo satori, šo apgaismību. Un interesanti, viņš saka, tanī brīdī, kad es tapu apgaismu. Līdz ar mani tāp apgaismotas visas lietas un visa šī pasaule. Un mēs to klausamies, bā, kaut kā nejūtos apgaismots vēl, ja, un tā. Bet tas, ko viņš gribēja pateikt, ir, ka tas cilvēks, kurš ir ieraudzījis savu vietu veselumā, pēkšņi ierauga visu lietu vietu šajā veselumā. Saprot, kaut kādā nozīmē, saprot, pat ļauni būdami, tagad kristīgā terminoloģijā pārtulkošu, pat ļauni būdami, mēs par spīti tam, ka mēs objektīvi gribam darīt ļaunu, un tā ir mūsu problēma, un tā ir mūsu vaina, un tas ir slikti, un tas ir nepareizi, mēs vienalga pildam kādu uzdevumu tajā daudz lielākajā plānā. Mūsu paļāvība ir, ka Dievs arī ļauno vērš par labu un izmanto labām lietām. Šādā nozīmē viss ir labi. Ne tājā nozīmē, ka tagad viss ir labi. Bet šādā nozīmē viss ir labi. Nebaidies. Lietas vēl nav beigušās. Ja, kā tas slavenais teiciens ir, ko Eliju bija kaut kur izdomājis vai uzrakstījis vai kaut kur pārrakstījis. Viss beidzas labi. Ja kaut kas nav labi, tas vienkārši vēl nav beidzies. Un tur ir milzīga gudrība tajā. Tas process ir tas, kam es uzticos.